Saglabājot iesākto tradīciju, jau 4. Gadu pēc kārtas Madonas noda doma organizē skolēnu nodarbinātību vasaras brīvlaikā, piedāvājot darba vietas skolēniem vecumā no 16 līdz 25 gadiem. Lai arī šogad interese par vakancēm ir nedaudz mazinājusies, jaunieši atzīst, ka tā ir iespēja sevi pilnvērtīgi realizēt arī vasaras mēnešos. Lai piepildītu kādu savu vēlmu vai ceļotu vai darītu jebko, nauda ir vajadzīga, tāpēc es domāju, ka tas ir lielisks veids, kā gan nopelnīt vasarā, gan arī uzlabot savas prasmes un spēju. Un vienkārši pavadīt laiku vērtīgi. Ļoti forši, ka piedāvā jauniešiem arī iespēju iesaistīties, iegūt darbu, nopelnīt savu naudu vasarai. Ir kāda konkrēta joma, kur pati gribētu strādāt? Kā konsultants veikalos. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti interesanti sarunāties ar cilvēkiem. Piedāvāt, parādīt savas zināšanas par lietām, precēm. Ritas minētā konsultanta vakance ir viena no pieprasītākajām 35 vakanču sarakstā. Līdz ar pārdevēju konsultantu un bankas darbinieku vakancēm, tur rodams piedāvājums strādāt dārza darbo žurnālistikā, vides un celtniecības jomā un daudz viet citur. Tādēļ projekts kopumā tiek vērtēts arī kā veiksmīgs profesionālās orientācijas instruments. Man ir ļoti daudz intereses, man ļoti daudz kas patīk, es ļoti daudz kur varētu strādāt. Tāpēc tāda ir problēma priekš manis, lai izvēlētos profesiju nākotnē. Tāpēc es cenšos pieteikties dažādās profesijās, jo vienkārši jāpamēģina viss ir un tad var izvēlēties. Ir iespēja izvēlēties. Šobrīd pieteikuma iesniegšana konkursam jau beigusies, un kā informē novada pašvaldībā, brīva palikusi vien vakance akmens apstrādes darbnīcā. Uz pārējām vietām pretendē pat vairāk strādāt gribētāji, tādēļ jau īpaši nozīmīgi, kā jaunietis sevi prezentēs konkursa otrajā posmā. Viens posms ir pats pieteikšanās process, darba intervija, pareiza CV un pietiekuma vēstules aizpildīšana, kas arī ir viens no šīm programmas mērķiem. Un tas otrs mērķis ir profesijas iepazīšana pie darba devēja un iespējams arī tā kā tālāk vienošanās ar darba devēju par tālāku nodarbinātību. Projekta ietvaros tiek sekta minimāla alga 35 darba vietām vienam mēnesim, taču, kā rāda pieredze, apzinīgi veicot savus darba pienākumus, arī uzņēmēji ir pretim nākoši jauniešiem. Ir darba vietas, kur maksā šo minimālo atalgojumu, ir, protams, arī darba vietas, kur jaunieci sevi labi parāda, tiek maksāts lielāks atalgojums atbilstoši profesijai, un ir arī darba vietas, kur jaunieci tiek paturēts darbā visu vasaru, viņš tiek uzskatīts par labēsam, un ir darba vietas, kur šis jaunieci ir uzsācis darbu vasaras nodarbinātības programmā, bet strādā jau vairākus gadus. Labs piemērs jauniešu nodarbinātībai ir akcija sabiedrība Lazdonas piensaimnieks, kur jauniešiem tiek uzticēti vieglāki un vienkāršāki, taču nemazāk atbildīgi darba pienākumi. Jau trešo gadu ņemam jauniešus savā praksē, un jaunieši ir ļoti, ļoti atsaucīgi, ļoti pateicīgi, un es domāju, ka viņiem tā ir ļoti, ļoti liela pieredze gan iespēja šo darbu strādāt. Un, protams, dabūt pirmo darba samaksu un spēt to novērtēt. Darba devējiem šis jaunietis ir gan kā iegūms, gan dažkārt arī kā apgrūtinājums, jo viņam reāli tas jaunietis ir jāapmāca, un tas ir tikai viens mēnesis, un ja tā profesija ir pietiekoši sarežģīta, tad mēneša laikā viņš vēl nespēja to savu darbu tā kā, teiksim, tā atpelnīt. Un tā kā šis ir arī diezgan neskatoties to, ka pašvaldība iegulda finansējumu, tas ir diezgan liels darba devēja ieguldījums. Darba intervijas paredzētas jau tuvākajās dienās, un lai arī konkurence uz vakancēm ir liela, un visi strādāt gribētāji sev darba vietas neiegūs, jaunietis, kas startē konkursā, gūst noderīgu pieredzi sevis pasniegšanai darba tirgū. Progresu mēs redzam diezgan labi, ja salīdzinām tos jauniešus, kas pieteicās gadu iepriekš, un ja ka viņi nāk jau otrajā gadā pieteikties, mēs redzam, ka viņiem jau ir skaidrs, ka, nu, mammai nav jāzina darba devējiem un nav jānāk uz darba interviju ar mammu, kad darba intervijā nedrīkst kavēt, kad jābūt kārtīgam un jārunā tekoši un reiti un jāatbild uz visiem jautājumiem. Tā kā tas, man liekas, ir viens arī no tiem lielajiem ieguvējumiem, kad šie jaunieši iemācās šo procesu. Kā liecina iepriekšējo gadu pieredze, projekta ietvaros sniegtās iespējas teicami vērtē visas iesaistītās puses, tādēļ jācer, ka arī šis gads nebūs izņēmums.